Teiksim tā, man pirmā mīlestība bija meitene. 5 gadus es viņu ļoti mīlēju, bet... Ir viena tāda odioza persona, tāda Didriksona. Nu, mīlestība iecaur vēderu, līdz ar to tas ir ļoti liels bonus. Nu, jūs gadījumā ļoti tieši. Ok. Kārts uz izģērbšanos. Es izģērbšos, neizģērbšos. O, nu tad beidzot, es redzu, kāds izskatās pliks kašķers. Gan priekos, gan bēdos. Bēdos priekā. Hei, Īvī, noved šodien raidījumu manā vietā. Latvijā ir 36 novadi un 7 valsts pilsētas. Jā, būs vien jāvada pašam. Sveiki, skatītāji! Jūs skatāties žetons par uzdrīkstēšanos ar Dāvidu. Noteikumi gaužām vienkārši pie manis nāk sabiedrībā pazīstam cilvēku, un mēs runājam par dzīvi, mēs runājam par darbu, karjeru, par visu ko. Un, protams, viesis var neatbildēt kādu no jautājumiem, bet tad viņu gaida izaicinājums. Un, protams, paldies, Mr. Green, ka jūs varat mani skatīties. Skatītāji! Kas gan šodien man ir ciemos? Dejo ar zvaigzni, trakas lietas skaisti tērpi, vai prātīgs skandāls Latvijas aprindās, ģimenes lietās. Atraktīvs, interesants, talantīgs cilvēks, kurus zina visi Latvijā, ir sevišķi tantiņas, kuras iet uz baznīcu. Kā jūs domājat, kas tas ir? Tas ir Kaspars Blums Blūmanis. Vai jums nenāk prātā, kas tas varētu būt? Nu, protams, tas ir kašers pie manis šodien. Čau, Kaspar. Čau. Kā tev labāk tev sauk par kašeru vai par Kasparu? Publiskajā telpā noteikti par kašeru, bet var man saukt arī par Kasparu. Nu, labi, sauksim tev par Kasparu. Klausies, tu esi nereāli krūtis džeks. Es tev teikšu, es brīžā skatījos uz tev tā un apskatījos tev manikīru perfekto. Tavs zābaks, kur man patīk. Es pēc tam tādas nevaru valkāt, jo man ir apmēram tā, kā ar Romas pāves, tie, kad tas žurnālists saka, vai kāds jums skaists rubīna gredzentiņš. Viņš saka, jā, man ir tāda auskara, bet man neļauj nēsāt. Nu, apmēram tā, ka es labprāt arī tādu silku, bet nu, diez vai man ir zinīgi. Un grūti, nav viņos viegli, jā. Jā, bet starp citu, tieši ar šādiem zābakiem sākās man modas karjera. Modelētāja karjera. Man 7. klasē nopirka līdzīgas ziemas zābakas čeks. 7. klasē? Jā, tieši šādas. Un es aizgāju uz lauku skolu, un tad tu klausies. Nu, tad es arī dabūju, ka es iešot pa dārzu, man dušoties gurķus tiem pungaliem, un kas tik vēl nebūs. Un tu man atnāci tieši tādos zābakos. Es nesapratu, kāpēc? Nu, tā taču firma, tas ir stilīgi. Un kāpēc man apsmeja? Protams, viņi paši pēc pāris gadiem visi tādas teikā, bet nu, tas pirmais šo, un tad es sāku interesēties, kur ir tās sāles. Nu, un tā bija man, protams. Kā tev skolas laikā gāja? Ai, skolas laikā man gāja īstenībā diezgan drausmīgi. Īstenībā es sāku reāli, teiksim, tā dzīvot normālu dzīvi, tad, kad es no Talsiem pārgāju uz Rīgu. Jo tas skolas laiks bija vispār kaut kāds tāds. Nu, man arī bija interesants ģerbšanās stils, arī tā 6. 7. klase. Un es atceros, ka tajā laikā bija tāds emo stila džeks ar gariem matiem, es atceros ziema vai vasara, es staigāju ar šortiem, gosu ķēdi, man bija milzīgi liela kaklu. Un es tāds staigāju, bet man vecāki neļauj tādam ģerties. Un tad bija tā situācija. Es domāju, ka vecāki tev spied tā ģerties. Vecāki man neļauj, bet tas, ko es darīju, mēs dzīvojam 5. stāvā, un es vienmēr iepriekšējā dienā, kamēr vecāki ir darbā, es vienkārši drēbes salocīju un uzliku bēniņos. Un tad es vienmēr izgāju normāls ārā no mājas, un tad es uzgāju pārģērbos, un tāds es gāju uz skolu. Protams, ka man apsmēja, man bija tās anarhijas, pīs zīmes uz kaklu, man rāva viņas nost, un bija diezgan tāds traks laiks, un tur arī bija iesaistīta arī tur policija. Man tur pazemojas, pļāva virs, un tur bija ritī traks. Bet kāpēc? Nē, kāpēc tu tāds biji? Kāpēc es tāds biju? Tāpēc, ka man patik tas mūzikas stils, es tajā laikā klausījos tur hardcore, metāliks, kornus, visu šos te, un man patik tas mūzikas stils, un mums arī Talsos tajā laikā bija
tāda tā kā apvienība Kankari, mūs sauc pa Kankariem, mēs bijām tur pāris. Nu, kur tālu, jo tur neesi aizgājis no tā visu. Arī tagad tā ar Kankariem nodarbojas. Tieši tā. Un protams, ka mūs tā kā atpazina kā Kankars, un loģiski cilvēkiem nepatīk. Un viss, kas tajā laikā, nu, tu pats labi zini, viss, kas atšķīrās kaut kādā ziņā stilistiski, nezinu, vizuāli uzreiz, tika rādīts ar pirkstu, jo tu nesaprāti. Un... Es tik labi jā. Saprotu, jā. Vecī. Jā. Man vien paziņa teica, ka viņi esot pirmā reize man ieraudzījis, 14 gadu man esot bijis. Es gāju vasarā viņai pretī, un man esot bijuši zaļi kāju nagi. Un arī bijuši divi Oskari visu mūžu, ja? Arī no padomu laikiem. Ja? Es, man ir bijuši balināti mātes, es biju visāreiz brīnos, kā es esmu liels izaudzis, ka es neesmu nosists bērnībā, arī tieši tāpat nomierinies. Es tāpēc gribēju, tāpēc es tev prasīju, kāpēc tu tādēļ? Es, man bija tā kā tam sievietēm, ka bija, principā es varu paklusēt, bet man nav tāda principa. Un es arī, es neko sev nevaru izdarīt. Es neko, man, protams, uzvedības trūkums man nebija nekad kompleksa it kā. Bet nu... Nu, īstenībā tas ir labs jautājums, tāpēc, ka es arī vienmēr es domāju, kāpēc es, nu, man tur sit, spļauja, rāda, pirk, kāpēc tad es nenoģērbu tās drēbes nos, un kāpēc es nebiju normāls kā visi. Bet man liekas, ka man tajā laikā, protams, ir tie sevs meklējumi, kas es esmu kā cilvēks, kas es vispār esmu šeit. Man liekas, ka tas stils bija tas vienīgais pieturpunkts, kas man tā kā apliecināja to, kas es esmu. Un es atceros toreiz, kad man patika eksperimentēt, un es arī visu kaut ko tur darīju ar tām drēbēm. Un tajos mirklos, kad es uzvilku kaut kādas tur tās interesantās drēbes, aizejot uz humpalām, pārveidot, pārtaisot, tas tie bija tie mirkli, tie maģiskie mirkli, ka man likās, o oh, jā, ka tas ir kaut kas tāds mans, manējais. Un tāpēc man vienalga, man tur sitas pļāva, vienalga, bet es vienmēr paliku uzticīgs tam savam stilam. Un tas bija tas mans, ar ko es tā kā likās, ka esmu šajā te pasaulē. Un tāpēc arī man bija vienalga, ko man saka, es tāpat tām turpināju iet. Un par ko tu esi izmācījies vispār? Kas tad? Es pēc izglītības esmu kultūras menedžers ar specialitāti mūzikas menedžmentā. Tas ir tas mans tāds lauks. Bet es pamēģināju to lauku, un es sapratu to, kad, nu, kad Latvija... Boring, vai ne? Nu jā, man prasās tomēr kaut kas bišķiņ. Klausies, vecīt, man kaut kā tavi vecāki, kā viņi tika tev galā? Jo sapratu, kā bija? Es ļoti ātri sapratu, ka neviens man nemīl. Es ļoti ātri to sapratu. Un tad es pieradu, un es sapratu, ka man neviens nekad arī nemīlēs. Piemēram, man tā bija. Jo mana māte nekad nav man sapratusi, ar savu vecāko brālis, jo vispār nesarunājamies, jo projām. Es nestāstīšu, kāpēc raidījums ir par tevi, nevis par mani. Un es neko neesmu aizmirs. Tas ir briesmīgākais. Kā tev? Man īstenībā tādā ziņā vecā bija tā diezgan atbalstoši, bet, protams, ka man arī ir bijuši mierli, kad man mamma ir teikusi, it sevišķi tas bija, kad es atgriezos no Āfrikas atpakaļ brīvprātīgā darba, viņa teica, nu man sāk vēl interesantāks tas stils palikt, un es sāku baigi eksperimentēt, viņa teica, es ar tevi nekur tāds, tā novalstās džins biks, kurš es biju pāršals žaketu par džins biksēm, un teica, es ar tevi mārā šitāds nekur neiešu, nu novalc viņas nos, tikai tad mēs iesim. Un es atceros toreiz, man bija tā mamma, es viņu nosēdinu, es teicu, mamma, tev ir svarīgi tas, kā es izskatos, vai tev svarīgi, kāds esmu cilvēks. Jā, bet es saku, atbildi man uz šo te jautājumu, kas tev ir svarīgākais, kas esmu kāds cilvēks vai kāds, viņi saka, kāds cilvēks, tad viss, ejam. Un es atceros, ka man, protams, ka bija vienmēr tur ar ņemšanās, pēršanās, šito drīkst, šito nedrīkst un tā tālāk, bet kaut kādos mirkļos es atceros pēc tam, kad pagāja kaut kādu vairāk gadu, tad man mamma ir pateikusi, paldies, ka tu esi bijis autentisks un paldies Dievam, ka tu esi klausījis sev un savā iekšējā balsī un darījis, kā tu esi darījis, tāpēc, ka tas tevi ir izveidojis par cilvēku, kāds tu esi, un tev nogādājis tur, kur tu esi. Jo, ja es būtu klausījis visam tam, ko man vecāki teikuši, protams, ir svarīgi klausīties savos tuvējos cilvēkos, bet ir svarīgi ieklausīties sevi, un kaut kā viņi ir pieņēmuši ar laiku, un tagad man mamma pati stilo ņemās. Zinu. Un, kā, klausies, kā tavs tēvs uztver to, ka tev patīk puikas? Tas ir tāds labs jautājums. Pirmkārt, viņš uzzināja, ka man patīk puiši ir no tādā diezgan stulbā situācijā. Es nebiju... Pieķer gultā, jā? Nē, gultā nepieķer. Es vienkārši nebiju izlogojies no Facebooka, un tas bija mūsu mājas dators, un vienkārši tur bija kaut kāds čats, un es kaut kur biju aizgājis, un viņš kaut kā redzēja, ka tur bija atvērts čats, un ka es sarakstos ar puisi, un ka tur ir... Nu, tad, tas ir tas veids, kā viņš uzzināja par mani. Nē, bet ko viņš, nē, ko viņš vispār teica? Nu, kā? Viņš vispār mums nav bijusi tāda baigā saruna vai kaut ko tamlīdzīgi, ka viņš ir kaut ko teicis. Vienmēr bijis pastarpināt, ka mamma ir tā, kas man tā, ka kaut ko atstāst.
Bet ir bijuši dzīves laikā, protams, kaut kādi mirkļi, kad mēs esam kaut ko parunājuši, un tāpat arī tad mums bija tā pirmskāzu prepārtīs, kurā viņš tā kā bija, un tad viņš arī teica tost, un katrs kaut ko teica. Protams, ka mums ir, bet tāda konkrēta saruna, ka mēs esam sēdējuši viens pret vienu, nu kā tu jūs, ir kaut kas. Ir A viņam nav, kaut kas. Nav kauns? Nē, es domāju, ka viņš ir arī citas paudzes bišķiņ cilvēks, un viņš ļoti pamazām ir tāds pieņemošs. Tas nebija tā uzreiz, oh, viss ir kārtībā, viss ir čili. Man mamma ir vairāk tāda pieņemošāka, un viņai viss tur ir easy un tā, bet viņam ir tāds bijis vairāku gadu, teiksim, tāda sapratne pieņemšanā un tā tālāk. Un tad tagad mēs esam tādā labā pozīcijā, labā vietā, kur mēs varam tā kā brīvi runāt. Vai mums ir bijusi tāda saruna vajadzīga, kad, oh, nu, es nezinu, ko tu viņš man pajautātu. Nu. Viņš vienkārši saprat, ka viņš daudz, ko tu nevarēs pamācīt par seksu pastāstīt. Tas gan kā tēvs. Klausies, es tev pirmo reizi ieraudzīju un uzzināju par tavu eksistenci okartē. Jā. Es biju kaut kādā tur tā kā žūrijā pat vienreiz biju aizgājis. Un tu tik drausmīgi kraties, tu tik drausmīgi dejoji. Tur bija kaut kāda dziedāšana un lēkāšana. Un tu darīji tik drausmīgi labā nozīmē. Tev bija tik daudz enerģijas, nu tik drausmīgi daudz enerģijas. Tu darīji uz visiem 100%. Domāju, ne, tas džeks nav normāls. Es tā pie savas nodomāju, es nu, iekšas. Un vēl es nekad nedomāju, ka tu esi tik vecs. Jā, es tik nesen kaut kur medijos apskatījos, ka tu esi vecs kā pasauli. Es domāju, ka tu esi kaut kāds patsmitnieks, ja tev labi gēni tādī ziņā. Kā tu sadūšojies uz okartu aiziet? Ai, tas arī bija interesants stāsts, jo es atlidoju atpakaļ, es dzīvoju Dānijā 3 gadus, un tad es atlidoju no Dānijas atpakaļ. Brīnums, kā tu vēl latviski runā, piedrūkais pārtaudz, tātu Āfrikā, tātu āfrikāniski jau runā, tagad tu vēl Dānijā. Jā, jā, nu nē, tāpat jau tā latviešu valoda. Ko tu vazājies? Kas tev? Man gribējās kaut ko bišķi savādāk tajā dzīvītē, jo īstenībā tie arī bijuši tie mans dzīves vislabākie, skaistākie laiki, kad esmu bijis bišķiņ ārpus Latvijas. Jo vajag bišķiņ paņemt. Redz, jā, tagad tu esi Latvijā, es aprecējies un dzīves skaistākais laiks ir pagājis. Ak, kungs, labi pokartu skat. Un tas bija tā, kad es dzīvoju uz 4. ielas un es gāju mājās un es skatos nenormāli milzīgi liela rinda ar cilvēkiem. Tas desa. Nē, es nācu no veikala. Un es skatos, kas tā par rindu, un es prasu, un es ieraugu tajā rindā, ko es pazīstams cilvēku, viņi saka, oh, te būs šaus, te meklē aktīru. Un man pateica, te meklē aktīrus mūziklam. Un man likās, oh, es taču Dānijā arī, man bija iespēja būt tā kā bišķiņ aktierim, un mēs tur vēl dabūjām labas vietas. Es domāju, oh, es taču esmu kaut kādu pieredzi, davai, es pastāvēšu tajā rindā. Un tagad stāvu tajā rindā un es saprotu, man pasaka, kad ir jādzied divas dziesmas, viena latviešu valodā, viena angļu valodā. Un divas vienīgās dziesmas, ko es zināju, bija I believe I can fly, un otrs bija kā man būt, jo tā bija šeitona vakara dziesma, kas bija jāiemācās. Un es aizgāju. Un es tagad nodziet tās dziesmas un tu vispār prati dziedāt. Kas es piemēram, kaut kur es biju, zemējālīs, es nevarētu piegrīst. Kaut kur es biju, kaut kur dziedājis, bet nu ne tā, ka tur kaut kāds baigās tās pieredzes. Un es tiku otrajā kārtā. No otrajā kārtā jau tur Gunters Račs un tur tā, un tad man lika atkal dziedāt, un vienīgā dziesma, ko es zināju, bija Bembas valodā, ko es biju mācījies Zambijā, ka es biju, un es tur kaut ko notirloju, kaut ko tur priekš. Es pat neatceros, kā tā. Putiņu valodā apmēram, ja? Un tad es tiku caur otro atlasu uz trešo, un trešajā atlasē man pasaka, nu viss, ka tu esi tā kā iekšā tajā šavā, un es atcerēšos visu mūžu. Trešā diena es esmu tajā šavā, un tad es tikai sapratu, ka tas ir dziedāšanas šovs, ka katru piekdienu visu Latvijas priekšā tev vērtēs profesionāli mūziķi, un tev ir jāuzstājās, ir jādzird. Un es atceros, man bija vienkārši, es aizgāju uz tualeti, man sirds vienkārši šitā, man likās brāvens, kur es esmu sev vispār ielicis, kāpēc esmu šeit, what the fuck. Un tad bija tas, kad es sapratu to, ka man ir jāmaina stratēģija, un tajā mirlī bija tas, ka es sapratu, ka es šeit šajā šovā nevaru izdzīvot kā Kaspars, ka man vajag kaut kādu alter ego, ko es ieslēdzu. Un tad es izdomāju, ka es iešu šo te kašers, kas ir, kuram ir pilnīgi viena āla, kurš ir tas tīrliņš, kurš trako, kurš dejo, kurš dēļ, kurš ir tas, ko tu redzēji. Jā, ir tā, kādā viena laba Hollywoods filma pārfrāzēt. The star was born. Jā? Tad tā trešajā dienā. Satika, tagad klausies, tā okards skatu un tev parāda pa televizoru. Un tad tu aizbrauc uz Talsiem. Stāsti. Nē, nu protams, ka Talsos tā kā atpazīst un cilvēki to nāk klāt un visi grib uztaisīt kaut kādas bildes un tā.
Un es atceros, ka pēc vēlkārtas skatos, man bija tas pirmais gads pilnīgi depresija, man bija tā, ka... Depresija, bija... slava! Jā, ātri, jā. Es tevi atpazīstu uz ielas. Tāpēc, ka es nezināju, ko ar to visu darīt, un man bija tā, ka es tik tiešām gāju ārā, tas bija kaut kāds jau tāds... Bija vasara, bija ritīgi forši, bet tad sākās tā realitāte, kad man jāsāk dzīvot, un kas tad es esmu, un kā es pelnīšu nav tajā visā, un ko man vispār ar to visu iesā. Es atceros, gāju pa ielām, cilvēki brauca mašīnām, taisīja vaļā logs, kā šer. Man likās, brāvens, es tik ļoti negribu to visu. Tu ieja veikalā, tev pārdevēja skrien no kases ārā, lai tevīm uztaisīt liela rinda, man kauns, un es nezinu, uz viežu zemē ieties. Un daudz Latvijā nesaprot, kāpēc man vienmēr bija slepenā dzīve, man bija lauku māja, un es rušinājos pa dārstu, tāpēc, ka es nevarēju daudz to. Domā, ka tas ir forši. Nu jā, un man ritīk tas viss tā, ka nepatika, un es nezināju, ko darīt ar to visu, un man bija tiešām vienu gadu, un tad es vēl sāku lasīt tos komentārus, kas ir pie, un man aicina uz kaut kādiem šoviem, man aicina, un es aizēju ar savu labo sirdi, Un tad tas viss tiek izgriezts ārā, apviņķelēts, uzrakstīts milzīgi lieliem spēcīgiem virsrakstiem presē, un es lasu tos komentārus, un es ticu tiem komentāriem. Un liekas, ko tu dari? Man liekas, ka es tiešām esmu dabas kļūda, ka tas, ko raksta tie cilvēki, nu, tas bija tajā pirmajā gadā, man liekas, ka tas tā arī ir, un man liekas, esmu sliktākais vispār cilvēks zemes virsū, un man ir depresija. Un... Es lasu, un es arī tieši tāpat, ko es daru, es rakstu. Arī komentārs. Un raksta tāds. Man ātri var atpazīt, jo es lieku D ar lielo DLSD ar punktiņu. Jā. Un vienmēr raksta Dāvids princis. Un tad atkal paskat stumsīja iekšā un tu skatās, kā visi cepies. Jo tam ir jātiek pāri. Bet nu, es arī lasu. Man ir vienkārši zinkārīgs es esmu. Jā. Nu, es, protams, lasīju, bet es nekad tur baigi neko nekomentēju. Bet man ļoti, ļoti sāpināja tie komentāri. Un tad kaut kāds laika, vairāk gadi vajadzēja, kad man vienkārši vairs tie komentāri vispār vairs nesāp. Es jau biju tā uzbūvējis kaut kā to filtru, un es ļoti strādāju ar sevi, un es vienmēr, ka es kaut kur gāju, es iztēlos, ka man ir tāds milzīgs liels kupols virsū, kur viss tās negācijas nāk virsū, bet viņas atsitās, un manī nekas tā kā neienatiešu. Filmā, tā kā filmā. Jā, klausies, vecīt. Un tu biji slavens, un tad pastāst par randiņiem. Kas tā? Un kā slavenām cilvēkam ir aiziet uz randiņiem? Nu, it sevišķi ziņā, tā kā man interesē vīrieši, tad nu, Latvijā tas ir nenormāls pildīts, te ir tu vispār, tas ir šausmīgi. Tāpēc tas, kā es vispār, protams, ka es biju pieregistrējies kaut kādās tur tajās platformās, un es atceros, ka ir bijuši tiem ieri, kad es nosūtu savu bildi, un tad es gāju to reakciju, kas tā kā būs, un tad ir, protams, bijuši, paldies, visu labu, vai blok, vai ignorē, vai arī tad, nu, tiem, kā tad vienkārši bez seksa? Kas tad? Nu, protams, jā. Nu, sākumā. Tā, tur bija, kašēr viņš bija tik vientuši, ja viņš nebūtu puisis, viņam vispār nebūtu ar ko spēlēties, jā? Atdies. Bet es vispār, es uzreiz sapratu, ka tas nav mans, ka tas nebūs tas iepazīšanas veids, kā es iepazīšos, tāpēc kā, nu, nē, nu, es nevaru savu bildu tur izlikt. No, tāpēc, ka es saprotu, ka uzreiz tās bildes tiek visur, un visi taču runā, un tas ir maz pildīts, tāpēc es saprotu, ka tas nebūs priekš mans. O, tā jau man tu nomierināji, tad geji Latvijā ir maz. Ja tu teici, ka mazs spīdīts, redziet, visi skatītāji vienmēr uztraucās, ka visi pataisīs pa zilējiem. Nu, redz, ka šī spīdīts ir ļoti maziņš. Un kašaram var ticēt. Bet tas bija tajā laikā, tāpēc, ka ļoti daudz slēpās. Tagad jau tā situācija bišķiņ uzlabojusies, tāpēc, ka nu, ir vairāk vienkārši cilvēki. Es tikko skatītājs nomierinu to atkal sastācināt. Ir situācija uzlabojusies. Jā. Klausies, vai tāds kašars slavens apjūts depresīvs iet un saprot, ka viņam nav darba un nav naudas. Kā tu tik līdz pasākumu īkošanai labi tam bērniem? Jā. Tā īstenībā bija pēc okārtas skatūs nākamā diena, tad Jogita Pūpola. Viņa mani vienkārši, viņa bija tā, kas okārtas skatuvē tur vadīja tās balītes, un viņa pateica, vai tu negribi pie mani strādāt, un man bija vispār, es nezināju, ko es darīšu. Un kas vēl bija ļoti, ļoti interesanti, iznākot no okārtas skatūs, nākamā dienā man ieskaitīja kontā apmēram kaut 5000 no Dānijas nodokļu atmaksātāja nav. Līdz ar to man bija tāds starta kapitāls, jo es tagad iznācu, nezināju, kur es dzīvošu, man uzreiz ieskaitīja tik milzīgi lielu naudu. Dānijā arī ir nodokļu loterija, ja? Un es sevišķi tajā mirlī, kad es atlidoju atpakaļ uz Latviju, man vienkārši atskaitīja nav, līdz ar to man bija šie 5000, kas tieši perfektā laikā. Un tad bija tā, ka es atceros pēc okārtas skatūs, vispār nesapratu, kas noticis ar manu dzīvi, kas vispār ir. Es atrados, kur tas bija kaut kādā lielvārdē, milzīga rinda ar cilvēkiem, un es taisu glitter tetovējumus bērniem. Un man liekas, kas vispār notiek, kas ir mana dzīve, kas... Un tā Jogita vienkārši viņa man ievilka iekšā šajā te balīšu pasaulē, un es nostrādāju 4 gadus, un tie tiešām bija nenormāli fantastiski gadi, kad es sapratu, ka es taisu savējo, un tad es nodarbojos ar saviem tiem pasākumiem. Tad es uztaisīju savējo. Par to radošo gadu, kad tu saprati, ka tu vari labāk? Par labošu,
teiksim, par to pašu modi, par stilu, mm-hmm. par vēl kaut ko. Kad tu saprati, ka tu var labāk nekā pārējiem? Zini kā, es zināju, ka tas kaut kur ir, bet es tagad skatoties tur bildes kaut kāds pirms 10 gadiem, man liekas vienkārši šausmas, kā es esmu ģērbies. Es vienkārši skatos, man liekas, ak, mans Dievs, kas man bija galvā tajā laikā. Un zini, kas man palīdzēja, īstenībā tu tur arī bija Rīgas stila pavēlnieks, kad bija žūrijas un viss šis. Jo es atceros, es gāju tur, protams, ka mums tajā laikā baigi stilisti nebija pirmās tās sezonas ar Leldi Ceriņu tajā. Un es pats tur ģerbos, un es stāvēju kā vadītājs, un tad bija tā žūrī, kurā arī tu biji, un tu komentēji, protams, tos dalībnieks. Un es atceros, es ļoti mācījos no tiem komentāriem, kas tika, ko tu tur teici, Žanna tur teici, Anita Altmane. Un es vienkārši, es atceros, ka jūs tur kaut ko runāju, un es skatos uz sevi, un man ir tieši nepareizi tas, un es skatos uz sevi, un tā bija man labākā skola, jo mēs novadījām, tur bija kaut 7-8 sezonas, un es mācījos īstenībā no jums. Un es sapratu izskolēju, jo es ļoti, ļoti ātri mācos, un jūs man īstenībā kaut kādā veidā palīdzēja. Un tas bija tas transformācijas posms, kad es sapratu, ka manī kaut kas ir. Saki man tā, oi, bet tu esi ar meiteni gulējis? Jā. A, seks ir bijis vai jā. Tikai gulējis? Nē, nē, ir bijis, jā, viss. Jo, teiksim tā, man pirmā mīlestība bija meitene. 5 gadus es viņu ļoti mīlēju, bet... Nu, vienkārši mums nesanāca. Jā, bet tā pirmā mīlestība man bija smēta. Nu, vienkārši nesanāca. Tāpēc, ka tajā laikā... Ka viens tas vecais zirgstējs. Viņa man nemīlēja. Jā, ka tas viens vecais zirgstējs. Nu, viņa ir šmaglāja. Viņa ir šmaglāja. Es sapratu. Bet saki man lūdzu. Un kā bija seks ar sievieti? Nebija tā, ka tādas labās rokas slikti pakaļdarinājums? Nu, nē, nu kā... Īstenībā, ja godīgi, nē, nebija slikti, bija ļoti, ļoti labi. Un vienkārši tas, kad... nu, ko es tev varu pateikt? Nu, kā seks jau kā seks? Man galvenais ir vienkārši... Īstenībā, ja godīgi, tā pa liela, man nav baigi svarīgi, vai tas ir vīrietis vai sieviete. Man ir galvenais svarīgs tas cilvēks, kas ir aizstāvis. Un man liekas, ka tas ir tas, kas... Līdz ar to es arī tā, es pieļauju domu, ka arī par šobrīd man ir tā, ka nu, man ir galvenais cilvēks. Tā jau saka par biseksuāliem cilvēkiem, kad ir, viņi ir laimīgi, jo viņiem ir divreiz lielākas iespējas labi pavadīt nedēļas nogali. Saki, a kā ir būt puisim gejam un kur ir tas plus? Uh-huh. A kādā ziņā plus? Nu, priekšrocības kaut kādas, kas tev varētu būt. Vai vispār ir priekšrocības, jo man liekas, ka... No, nerunāsim par Latviju, par pasauli. Kā tu domā? Kas ir tas plus? Nu, jūs esat bagātāk noteikti, tāpēc, ka jums nav bērni, jums nav jāmaksā par izglītību. Jums ir vairāk naudas. Jūs nevar palikt stāvoklī. Kas vēl varētu būt? Nu, baigās tāds priekšrocības. Jums nav mēnešu reizi. Kas, nu, jā. Izņemot varbūt kaut kādu, es nolētu kādu sapūžu dzīvi vai ko, un tad ir čau uz kādu laiku, bet tā... Nē, nu, zini, kā, es uzskatīju trīs priekšrocības. Es tā pateikšu, kas ir, ko es esmu domājis. Es uzskatu, ka šo te dzīvi un šo te gejs, es esmu jau pirms, es vispār ienācu šajā ķermenī, es esmu tikai izvēlējies šo te dzīvi. Un es uzskatu, ka gejiem ir vairāk sevi jāpierāda dzīves laikā. Līdz ar to tas nozīmē to, ka mēs esam daudz akurātāk, mēs esam daudz mērtiecīgāk, tāpēc kā piņemsim no tāda streičaļa, baigi daudz sabiedrību nepieprasa, jo mēs esam visu laiku bieži zem spiediem, mums visu dzīvi rādīts ar pirkstiem, līdz ar to mums ir tā, nu, es runāju par sevi, man vienmēr bijusi tā vēlme iet pierādīt, ka esmu labāks, labāk versija, ka es varu, ka esmu, un līdz ar to tāpēc arī ir tas, ja mēs paskatāmies pasaules tādā līmenī, geji ir tie, kas ir daudz, daudz varbūt tam veiksmīgāk, kā tu saki, naudīgāk, tikai tāpēc, ka mums ir, nu, es nerunāju par visiem, bet lielākoties man ir tā, viņi labi izskatās, viņi labi ģērbās, kāpēc, ka viņiem ir tas presi. Pazīstu vienu autobusu šoferi, kurš ir gejs, un nav nekā no tā, ko tu uzskaitīji. Bet es nerunāju, es runāju tā, ka procentā liela... Prasim svēdēs, pēc paušas nospiķot skrekuls. Redz, tu jau runā par tādiem elitārajiem džekiem. Nu, par tādiem laikam. Procentuāli vairāk, man liekas, ka, nu, ja pasaka gejs, uzreiz tev ir kaut kāds tas stereotips par to, kāds viņš jā. Ir. Tu zini, jā. Un man es ar... Nu, vispār, redz, es esmu dzīvojis ārzemēs. Man bērni ir apmācījušies ārzemēs un kaut kā tā. Man vispār nav nekādu, nu, man vienkārši neinteresē. Uh-huh. Nu, teiksim tā, man, es pieņem visus cilvēkus, tā, ka tu saku, nu, varbūt es ar viņiem neguļu visiem, bet, nu, ir gadījies ar visiem pārgulēt. Bet ir tā, ka sabiedrības ir viena lieta, kad es ieju veikalā, un man pēkšņi apskrien apkārt 3 vai 4 pārdevējus, un man katra prasa, kā man palīdzēt. Uh-huh. Es neko vairs negribu pirkt, man ir nepatīk.
Un zini, es arī saprotu, ka lielai daļai sabiedrības tam arī nepatīk, ka bāžās virsū, es esmu gejs, un tā es tagad tā, visi veči uzreiz tur kaktiņās saraujās, zini, ka to viņi... Bet es tik brīnos, ka tie neglītie vecie veči, kur izskatās pēc krupļiem, domā, ka kāds grib viņus drāst. Tas gan man vienmēr ir tā izbrīnīs, ka viņus neviens neapdraud. Nē, nē, tas tā. Tā, priekšrocības, vēl kādas priekšrocības ir? Tu man neko nemini, es tev tīkšu nosaucu, tās laikam arī vienīgās. Man pagad priekšrocības. Nu, jā, it kā, zini, kas tas par tiem, par tas bērni jautājums varbūt tām ir tas, kad, ja pieņemsim vīrietis ar sievieti, tad loģiski, ka šis te jautājums mūžīgais no visiem draugiem, no ģimenēm, tas spiediens, nu, kad tad būs bērniņš, kad tad es būšu tur romīt. Un jums ar jau nav prasījuši tā? Nē, mums baigi tā, šie te jautājumi, mums nav tā. Protams, ka ir, vai jums gribētu un tā tālāk, bet tie pārsvarā ir no kaut kādām intervētājiem, kas no, ir būs. No oficianti, Bet tā īstenībā tad baigās priekšrocības, es domāju, ka vairāk varbūt tam ir mīnus nekā plus. Klausies, iekam šo te visu vēl beidzam par tavu dzīvi, ka tādu, lai saprastu, man, ka tu esi pat cilvēku, es gribu paprasīt tā. Tu esi kādreiz kaut ko nozadzis? Jā. Es esmu vienreiz dzīvē nozadzis. Un tas beidzās ļoti slikti, tāpēc es vairs nekad nezogu. Tev pie kā noķēri? Kas tad? Jā, man noķēra apsargs. Es sen būtu apsadzis banku, man arī, man ir tikai divi iemesli, kāpēc es to nedaru. Pirmkārt, man ir šausmīgi baili, un otrs, man tik drausmīgs kauns būs, ja man noķers. Tikai divi iemesli. Ā, tas bija tas. Un ko tu zagi? Kas tas Bulciņu. Bija? Bet tas ir traki. Tas ir tik traki. Nē, tur ir tādas, ok, labi. Sadarēji? Nē. Badā? Kas tad? Nē. Tas bija tā... Tā kā es dzīvoju Talsos, un tie jau bija kaut kāds 17, 16, 17 gadi, bieži vien es devos uz Rīgu, lai, teiksim, iepirtos. Un nu, bija kaut kāds viens konkrēts iepirkšanās centrs, uz kuru mēs vienmēr braucām. Titānis. Nē, Titānis pie stācijas, jo ātri var autobusā iekāpt, izkāpt un neapmaldīt. Tas bija Dominā, un tur bija tāda opcija, kad ir iepirkšanās, nu, teiksim, kur var nopirkt ēdienu, tur bija iekšā arī, es negribu vienkārši savu konkrētos veikals, un ir kaut Jo es ar viņiem šobrīd sadarbojos. Un tur bija vienkārši... Ak, Dievs, sirsiņas apzogu, bet tam vēl pie viņiem strādā. Nē, tas vienkārši zaut. Nu, stāst. Nu, tur, principā, tajā veikalā bija arī vēl tāda tā kafēnīca. Un tas, ko mēs vienmēr darījām, mums bija vienkārši tāds tā prikols. Es nezinu, kaut kāds tāds tā kā jauniešu, kaut kāds tāds... Mēs vienmēr, kad gājām tur, mēs paņēmām no veikala būciņus, un mēs vienkārši gājām pie tā galda apēst, un vienkārši apēst to būciņu, un nesamaksājot par viņu. Tas mums bija tāds vienkārši ieradums, ko mēs darījām. Tā arī saprotu, kāpēc tu esi tetovēts un viss pārējais. Tu esi vienkārši kāds cietumnieks. Zaglis. Tu esi tāds smalks cietumnieks. Nu, nekas, un tad, kad es pārvācos uz Rīgu, es sāku strādāt Dominā vienā veikalā, un man bija pirmā darba diena, kad es biju šausmīgi. Un galvenais, ka man tajā dienā vēl nebija uzlikta, ka šiltīte ar manu vārdu, līdz ar to man bija vārds Jānis, un es biju uzvilcis tā, ka viņu, jo manējā vēl nebija izprintēta, un es ar to šiltīti vēl nebija tā, ka noņēmis nost. Es gāju uz to veikalu, un es kaut kā pilnīgi, tā kā neaizdomājoties, es vienkārši gāju, es paņēmu to bulciņu, un es domāju, o, es iešu apsēsties, viņu apēdīšu, es neēdīšu, es ēdīšu tur tajā veikalā, tur tā kā... Es vispār neaizdomāju. Un es eju, jā, es to bulciņu vienkārši iemetu pa pārējo visu īstenībā, pa pārējo es samaksāju, izņemot par to vienu bulciņu. Un es eju ārā, un man skrien stāt, stājies, stājies. Un es domāju, zeme vienkārši atradu. Labi, ka tajā laikā es vēl nebija kašeris, es vēl nebija zināms, tas ir paldies Dievu. Un man paņem divi džeki, aizved uz to nopratināšanu, un visi viņi saka, Jānis, no kur veikal tu esi, tā, zvanam, es viņam saku, lūdzu, nē, man pirmā darba diena, lūdzu, nezviniet, nē. Un es saku, es jums samaksāšu, un man es nezinu, vai es varu to teikt, man tas bija Dominā, tas bija daudz gadus atpakaļ, un viņš saka, cīgi. Un man tajā laikā vispār makā nav nevien santīm, un tā, ka necīgi. Es saku, cīgi. Un tad vēl lati vēl bija tajā laikā, es saku, un viņš saka, devai 10 lati samaksā. Es saku, es tu litām jums atnesīšu, un tad es tur gāju, un es izdomāju kaut kādas bēdas tās, un es dabūju. Man aizdeva priekšniece 10 latus, es tur samaloju visādi. Es aizgāju viņiem samaksā, viņi man atbrīvo. Bet tā bija pieredze, pēc kuras es sapratu, nekad dzīvē es nesakšu, un kopš tās, lai neesmu neko paņēmis. Paldies Dievam. Nākot pie manis, vai tev bija kaut kas tāds, kad es noteikti Dāvidam to nestāstīšu? Kas tas ir? Jā. Kas nu, tas ir? Droši vien kaut kāds, teiksim, nu, laikam tādi ģimeniskie, ritīgi privātie jautājumi. Tur, tas ir, piemēram.
Nu, tas ir vienkārši... Kas ir tas, kas jūs nevar atbildēt? Kas tad... Nu, man laikam, teiksim, tāda kaut kāda seksa tēma par kaut ko šitā tam līdzīgi. Kur apakš, jā? Jā, kaut kāds šitie tēma. Nu. Ne vārdu vairs. Un tagad kas? Man lūdzu ļoti interesē tavs un Jāņas seksa attiecības. Kurš ir augša, kurš apakša? Ar šiem jautājumiem, mans mīļais Dāvid, es tev neatbildēšu. Iekriti, iekriti. Ir. Tas ir labi, ka tu neatbildēji jau pēc raidījuma noteikumiem. Ir tā. Tikko tu neatbildi, tā tev ir izaicinājums. Jo godīgi tu vari tikai trīs reizes man neatbildēt. Es izdomāšu, kā vēl tevi izprovocēt. Tagad tev jāizvāk kārts. Dejo bez zvaigznes. Tas tieši par tēmu, par ko mēs parunāsim. Nu, man tagad ir jādejo? Es tev to viņu pateikšu, kas tev jādara. Tev ir skatītājiem jānodejo 30 sekundes priekadeja. O, kundz, Dievs. Nu, labi, šitā tajā dīvānā? Jā. Nē, dīvānā nepiecelies un... O, jā, ap stieni, ap stieni. Iedomu stienis. Iedomu stienis. Man nav tāda iedomu stienis. Tāda ir no manas. Cik tas smiekli izskat. Un te man sākās erekcija, vai ne? Nu, dejo tu tā, ka dejo. Kaut ko bišķiņ. Un kā bija to dejo ar zvaigzni? Nu, tas īstenībā viss posms bijis viens no visgrūtākajiem, vispār izaicinošākajiem posmiem vispār manā dzīvē. Tas nav tā baigi vienkārši. Es divas reizes atteicu, un es neko nenožāloju. A, kāpēc? Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka man nepatīk, man vērtē. Nu, man es zinu, ka es esmu vislabākais, un tu saproti. Ko tu zinu? Nu, tā neliekas. Man ļoti patīk, kā tu saki. Nu, jā. Bet, nu, protams, ka tā ir tā vērtēšana, bet es tur vairāk gāju tī, lai iemācītos kaut ko, un es ritīgi iemācījos. Tas man tā kā vidusskolā ķīmija, un ko man tas dev? Ko tev dod tagad tā? Nu, nekas, vienkārši vairāk izprot savu ķermeni, pirmkārt paskatīties vairāk. Es jau redzēju, kā jau. Nē, nu, mēs tādā ziņā. Tad tu te minstinies tikai. Nē, jau tādā ziņā. Vienkārši tas, ka, nu, kā tā ir diezgan liela pieredze. Nu, kā, ej, tagad priekšā Latvijas priekšā, un dejo, tā ir liela uzdrošināšanās. Un es gribēju pārbaudīt, vai es varu, vai es nevaru. Ak, un kurš ir tas mirlis, kurš man ir grūts, un kurš ir varbūt tām, ka nav tik grūti. Bet tev jau vēlkārt skatu nepietik. Dziedāt tu iemācījies, dejot tu iemācījies. Un tā man jāpaprasa. Kurš jūs ģimenē lielāks džentelmenis? Tu vai Jānis? Jānis! Jānis! Ziks, Jāni! Neķer mani, ķeri lašus. Nē, tas bija Oskars. Es teikšu, ka Jānis. Jā, viņš ir ļoti tāds, viņš ir tas cilvēks, kas man atgādina bieži vien, kad es aizmirstu, piņosim, kad mums nāk ciemiņi. Marlon Brando vai kaut ko, ja? Nē, kad nāk ciemiņi, viņš vienmēr ir tas, kas uz galda viss būs saservēts, būs nopirkt skaisti jauni svaigi ziedi, viņš būs tas obligāti, ka tu ej pie tā cilvēka. Tas nav džentelmenis, tā ir nama māte. Nu nē, nu kā tas ir džentelmenis, kā, tā, kad es aiziet pie tevis ciemos, nu ir svarīgi parūpēties, es par to aizmirstu, ir forši, ka cilvēks kaut ko tādu izdara manā. Kā arī, kad man kaut kur jāiet, viņš vienmēr aizēj nopērts ziedus, aizēj nopērts tur, nezinu, pudeli, aizēj tur to, izdara to, viņš ļoti pret labi, pret sievietēm izturās, pret vīriešiem. Viņš saka, tev aizēj izdara to un to. Jā, jau dažreiz es aizmirstu. Man ir diezgan... Tā ir zon tupeles. Nē, es neesmu. Viss ir skaidrs. Tādā nāma māte viņš ir. Un tu esi zem tupeles. Nē, neesmu. Tu viņam teici, ka tu nāc pie manis uz interviju. Kas tad? Nē, viņš īstenībā nezinu. Ā, viņš tev ļauj vazāties riņķi pie svešiem vīriešiem. Nē, kas ir ļoti... tā pa ģimeni? Ko tu te visiem stāsti? Es gribu pastāstīt. Nu, mēs esam divi vīrieši attiecībās, un tur nav kaut kāda sievišķīgā loma vai vīrišķīgā loma. Mēs abi esam vīrieši attiecībās. Man tam beidzot atbildē, var uz to jautājumu, pēc man pats dabūju tirināties, kā tāds slimiņš. Nē. Tas ir par seksu tevs, tas jautājums. Šis ir vairāk par kaut kādām tādām... Tas arī par seksu. Nē, es runāju par... Par, teiksim, divu cilvēku attiecībām. Mēs esam abi divi vīrieši. Vienkārši mums ir tā noruna tāda, ka es, teiksim, virzu savus plusus priekšplānā, viņš savus plusus. Un tad mēs no šiem te plusiem veidojam šo te ģimeni. Kādas plusus tu vari veikt, ja tu proti tikai dziedot un dejot? No, es man ir ļoti daudz visādākas kvalitātes, par kurām es nerunāju. Lūdzu, studijā kvalitātes. Nu... Un kurš tad? Neuzstāst. Tagad tu sev jāsit pa plecu un jāstāst. Tu esi labs gultā.
Tu proti gatavot. Nē, tev nekad necāp galva. Gatavot es neprotu. Tas man, tas tā, tā ir lieta, kas, kur viņš ir labs, kur es neesmu labs. Nu, tāpēc tu viņu arī aprecēji, ja? Kas tad, nē, nu mīls ir viens ar vēderu, līdz ar to tas ir ļoti liels balsts. Nu, jūs gadījumā ļoti tieši. ok. Nē, nu, ko lai sāka? Es teiktu, ko neteicu, tu pats tev vispār teicu. Nē, tu. Tu tas Kurš man raujies bēles? Es nezinu, tas neesmu, es manī jau dzīvo tas cilvēks. Man jāpacerās ūdens. Klausies, ko darīji pirms tu pie manis atnāci? Es skrēju uz mākslas telti, tāpēc, ka mums pēc šīs intervijas ir mēģinājumi. Es piedalos izrādē, kur esmu aktieris. Un, tā ir arī vēl viena lieta, kur varbūt tam nezinu. Vēl trakāk. Ko tu tēlosi? Neredzamo cilvēku? Nē, es tēlošu Daisetsu Tezaro Suzuki. A, Latvijas skatās, nē. Vieni no mašīnām, ja, kaut kādu? Nē, nu tas, ko es tēlošu, tu principā viedo garīgo skolotāju, izrāda angļu valodā, līdz ar to... Nu, Geju klosterī, jo tad ir lielākā pieredze. Nē. Mēs runāsim par izvarošanām, par abortiem, par tādām tēmām. Nu, tā ir performance, tā nav tā kā izrāda, tā ir vairāk mākslas performance. Nu, tad jūs to darīsiet? Kas tad? Mēs tur nedarīsim. Nu, performance. Nu, es performēšu tur. Jā. Es nezinu, kas tas ir, bet es droši vien pēc iet dušā, man liekas. Tas nebūs tā. Tik briesmīgi izkauzēt, bet traks ir. Kāda vispār ir tava dienas kārtība? Tu vienkārši kā sienās. Tu dejo viss, tev nebaidi, ka pienāks rudens un tev būs hanā, jo tu tad īsti neko neproti. Nu, redzi, vat, tas ir tas priekšstats, kas cilvēkiem ir par mani, jo es esmu punktuālākais cilvēks ever. Tātad man viss ir pēc grafika, man viss ir saskaņojis, tātad man katru dienu, es paskatos iepriekšējā vakarā, kāds ir mans dienas plāns, tātad man jāizdara tas no punktā A. Es vispār, bet tā liekas, ka es tur dziedu, kaut kur tirinājos, dejoju pa mani. Nē, es esmu ļoti punktuāls, un tāpēc arī viņusim man komandā cilvēki, viņi zina, ka... Ja no... es nedarīšu šodien neko, tad es nedarīšu, jo es esmu ļoti punktuāls. Man nekas nav paredzēts. Nē. Tur ir apakšā ir savu noteikti kārtību, tā kā noteikti nav. Es gribētu vairāk atļauties dejot, dziedāt un neko nedarīt. Sadarbībā ar Mr. Green. Klausies, cik tev daudz drēļu? Īstenībā nav daudz. Man ļoti, ļoti maz drēbi ir. Un tas arī tāds, ko cilvēkiem vienmēr par man liekas, ka man ir tur drēbi kalni. Nē, man ir tā, ka es taisu ģenerālo tīrīšanu divreiz gadā, un es drēbes tad atdod labdarībai, vai es aizvedu pensionāriem, senioriem. Es iedomājos. Tas ir tā, ka tā kundzīte apaļīgā teica, man vai uz tās lietas nedara jādod bada bērniem uz Āfriku, ja? Tev ir līdzīgi, ja tu iedod senioriem savus drēbes. Iedomājos. Bet nav jau nekas man tāds. Bežģiņa blūzītē tāds ankulīts ap 90, mēģina smaganām sakodīt pīrādziņu, ja? Vai arī kundzīte gados, ja? Ādas biksēs un ap pletnīti, ja? Es vēl, tad tu atdod labdarībai. Bet tagad es tev gribu. Es gribu pateikt to, ka loģiski, ka tad, kad es lieku tās drēbes labdarībā, es taču saprotu risos uz priekšu. Tu nesaki, kas tās pa drēbēm. Nē, es saprotu, ka loģiski, ka šādas drēbes neviens tur nemils, tāpēc es dodu tās drēbes, kuras es zinu, ka tie cilvēki vilks. Man mājās ir, teiksim tā, man ir vienā istabā, man ir tagad drēbju istaba, kurā ir vienā pusē. Man ir ļoti drēbes, man ir drēbju istaba. Jā, tagad es vienkārši man liels dzīvo. Tad ir kurpju istaba. Nē. Tur ir tās drēbes, kas ir velkājumās ikdienā. Kurš ir normāls drēbes? Jā, šīs nav tās drēbes, kas atrodas tur. Un tad man ir vēl viena tā kā drēbes kaps, kurās ir, teiksim, skatuviskās drēbes, kuras aizēju šoviem, kašara stūrīts. Ir Kaspara vairākoties, un tad ir kašara stūrīts. Šis ir kašara stūrīts. Nu jā. A, kur tu pēc tās drēbes? Kur var dabūt džeks? Kaut nē, tagad ir, es skatījos internetā, ir tagad pat vairāk nekā normālas drēbes, ir visādas tādas te frīki. Es īstenībā, es skatos Instagramā, es sakoju daudz dažādiem cilvēkiem, brendiem, dizaineriem, un es caur viņu tiem veikaliem sūtu, kas ir lielākā problēma, tas, ka šīs te drēbes šausmīgi lēni nāk, un tad viņas kaut kur pazūd pa ceļām, tāpēc, nu, ļoti, ļoti kaitinoši vispār tā iepirkšanās. Ir sevišķi, tas ir Amerika vai kaut kur, nu, tālē kaut kāda gala, un tu gribi dabūt tiešām kaut kādas drēbes, man tagad ir tik daudz drēbes kaut kur iesprūduši, un es nezinu, kad viņas vispār atnāc, bet es skatos, jā... Tās ir pastā iesprūduši. Kaut kur, nezinu kur, un tad nātnāk. Man iesprūdušas drēbes. Pastā.
Labi, ka tas ir pasts. Labi, paldies par... Vai, klausies, tu esi zadis, tu esi, viss ir skaidrs. Zagnis, kas zagnis. Melot? Es cenšos nemelot, bet ir tie mazie baltie meli. Kādi ir balti meli? Tādi, kas tā kā pasargā citus cilvēkus no tā kā patiesības. Jo baltas zinu, gaudība ir, zin, ka latviešiem teicams baltas. Nē, ir arī baltie meliņi. Teiksim, es nepasaku kaut kādas lietas, kas tev varētu sāpināt. Un tāpēc es cenšos... Meitenē, vien... jā, ka viņai svārki dibenā. Nē, to es pasaku. Bet, teiksim, nu, kaut kādas lietas, kas, kuras es izvērtēju, vai vajag teikt vai nevajag teikt. Nu, kas ir baltie meli? Nu, tev augons uz deguna. Nē, tas ir, teiksim, nu tagad ir tāda, es eju diezgan tādā trakā situācijā cauri. Man, teiksim, viens no labākajiem draugiem šobrīd atrodas komā, meitene, un ir kaut kādas lietas, kuras es varbūt tā, man ir, nu, teiksim, saskārsme un visu laiku zvanīja ar viņas mammu, un ir kaut kādas lietas, kuras es varbūt tam nepasaku, lai viņas nesāpinātu. Nu, lai mamma nesāpinātu. Protams, ka ir kaut kādas mirkles, kas viņai tikai izstāstu, bet... Nu tāda, ka lai... Nu jā, kad anī dziesmā viss kārtībā cienīmā kundze, ja? Jā, nu, kad nepasaka visu līdz galam varbūt. Nu tā, bet es cenšos nemelot. Bet ir kaut kādi tādi traki meli bijuši? Nu tie arī bijuši kaut kādi tur tajos tīnēdžer gados, kad esmu melojis un esmu kaut kādā vienā mirklī tā kā uzrāvies. Un tad tas nav patīkami. Un tad tu saproti, ka tu no tās situācijas mācies un tu saproti, ka tu vairs negribi sev. Man ir slikta atmiņa. Un zin, ka ja tu melo, tu baigi jāatcerās. Jā, un tāpēc es, zinu, es vispār labāk cenšos nemelot. Nu ko, tagad tā kaut kādi tādi spicy, tādi asie jautājumi no manis. Nu. Klausies, ja notika brīnums un Samantīna tiktu uz Eirovīziju atkal kaut kad. Tu viņu ļēptu? Es laikam šo jautājumu neatbildēšu. Nā, es man jau bāju, kas tad tagad būs. Nā, es ņemšu no šī gala. Tosts. Nu, man ir tāds mašs pikerīts, kas man ir jādara, jo, paldies Dievam, ne, es izdomāju tos izaicinājumus. Pēc tam man ir ļoti labs, teiksim, partners, Mr. Green. Un par tostu saka tā. Tev ir jāpasaka kamerā kāzu tos draugam. Izmantojot vārdus – sadzēries, biksturi, mīlestība, aprēķins un piedod. Es tev iedod šos vārdus. Jā, iedod man tos vārdus, lai es viņu atceros. Priekšā, lūdzu, šeit lasi. Kāzu tos. Jā. Tā kā es varu padomāt? Nē, nu... Pagad uzreiz jau jāšāja? Nē, protams, ka tu uzreiz, vari domāt tā. Minūtes, nē, sekundes, sešas. Man, mīļie draugi, pacelsim šīs svētku glāzes, bet atceramies nesadzerties šajā vakarā. Noteikti pielūkojam pie tā, lai bikšturi nenokrīt un atceramies, ka mīlestība ir ārkārtīgi skaista, brīnišķīga lieta. Mīliet viens otru, mīliet līdz sirds dziļumiem un atcerieties, ka var būt dzīvēs tādas situācijas, kad ir kaut kāds īpašs aprēķins. Mēģiniet skatīties šiem te aprēķiniem pāri. Mīliet patiesi, īsti dzīvīgi. Un ja sanāk kaut kas daļa aprēķina, centieties piedot. Tāpēc, ka mīlestība, kāzas un šis te solījums ir par būšanu kopā gan priekos, gan bēdos. Bēdās. Priekā. Bēdos. Priekā. Atdod lapiņu. Man vēl vajadzēs. Paldies tev. Ārprāt. Klausies par Tīnu. Labi, tu esi gatavs par tostus teikt. Iedomu draugiem kāzās, bet par viņu nerunāt. Tik traki? Nē. Nē, nav traki. ko tu gribi, lai es to saku? Es gribu nojaust, un skur tu sveiks pūši. Tīri tā visa pieredze tiešā Eirovīzijas tērpa izveidē, viņa bija ļoti, ļoti forša un superīga. Mēs beigās uztaisījām vienu tērpa vietā četrus, un viņai bija iespēja izvēlēties, kur no tiem tērpiem. Vienīgais, nu jā, tas lielākais ieteikums varbūt viņai būtu bijis par to, lai viņa, teiksim, tā sākotnējā ideja, kas bija, viņai vajadzēja ar viņu iet un iznest viņu līdz galam. Un tad sākās kaut kāds tur. Mamma pateica, ka labāk šitā, tas pateica to un tā. Nu, vajadzēja, es uzskatu, ka viņai vajadzēja ar to pirmo ideju, ko iet, un vienkārši iet līdz galam, un tas arī viss. Tu jūties līdz vainīgs, tad vai tu tiki līdzvainots? Es netiku līdzvainots, nē.
Es vienkārši, es biju izpildītājs, es izpildīju viņas, teiksim, vēlmes, nu tad to, ko viņa gribēja. Un jā. Es uzskatu, ka es savu darbu izdarīju cienījami, tieši tā, kā mēs bijām tā kā vienojušies. Jā. Klausies, man ir, es lasīju kaut kur par Beyoncé vai par kaut ko, kas it kā pasūtījis, viņas stilists pasūtīja pie tevis cepurs, tev ir burvīgs cepurs, pastāsti par to, jo es neko neesmu tagad dzirdējis vienlaik. Šobrīd es teikšu tā, ka mēs to vispār ar Kašer Blūmu un ar šīm cepurēm mēs uztaisījām tādu, teiksim, kā pop-up projektu. Jo mēs zinājām to pirktspēju Latvijā, mēs zinājām to, cik cilvēki ir gatavi pirkt šīs cepures un visu. Jā. Cik maksā? Kas tad? Mums ir divas cenas, ir viena cepura, kas ir bez izšūmiem un tad ir ar izšūmiem. Nu, teiksim tā, viss ir, protams, atkarīgs no tā, kā tu vēlies, un tāpēc, ka tas ir, nu, mēs mēram to galvu, mēs skatāmies, un tā, tas ir tagad pēc pasūtījums, bet tādas basic cenas ir, bez izšūmumiem ir 200 eiro, un ar izšūmumiem 300. Tā ir ļoti normāla cena. Bet, nu, ja ir vēl lielāka izšūma un lielāks vēlms, tāpēc, ka mums ir tur, kur cilvēki grib, lai viņa vīra seju tur izšūju, un tā tā, mēs to darām arī, bet, nu, tad tas ir papildus. Tas ir elementāri. Jā. Es tev gribu ieteikt, starp citu lāzers ir lētāks, bet tādreiz es tev kādreiz izstāstīšu. Bet mēs gribam, lai tas ir roku darbiņš, lai tur ir tāda veselīta, ja tas viss ir roku darbs, tas nav tāds štancētājs. Kādas klients tu vēl gribētu? Kas ir tavs sapņu klients? Nē, vot tieši ambīcijas, cik tev tā vēl ir. Nu, īstenībā tas sapņu klients man ir, teiksim, tāpat Beyoncé. Nu, tāpēc, ka man liekas, ka nu, viņā ir viss tas, ko es tā kā abrīnoju, skatos māksliniekā. Auga Beyoncīte un auga viņa pati, jā, es ievēroju. Nu, nē, nu, viņā ir, protams, viņa ir labā vecumā. Un... Maize, maize. Latvijas tas sauc. Nu, vienalga, vienalga, jā. Un arī vecumā. Es domāju, ka tā, jā, tā būtu tā Beyoncē, es pie viņas paliek. Tev vairāk nevajag. Madonnā negribētu, jo tagad viņa izsirās pēc kartupeļa. Viņai noteikti vajadzētu tavu cepuru, lai vismaz kaut kā neredzētu. Nopietni jau draugiem un kartupeļiem ir līdzība. Kad viņi nomirst, viņi sapūst. Nu, varam tādu es gribēju teikt. Nu, tas tā. Klausies. Tas vienkārši fenomenāls. Klausies. Kad tu esi pēdējais raudājis? Vai es raudāju pirms divām dienām. Kas notika? Nu, tā draudzene, jā, vienkārši pēkšņi notika viss kaut kas, kas notika, un viņa jā komā, un līdz ar to, nu, ļoti, ļoti tā sāpīgi tas viss, un tad es man mājās ir, es tagad nopiru pasūtīt tādu sitamo drum, un es vienkārši situ, viņu vienkārši nāc ārā raudājām. Nu, tā, es tā, tas ir veids, kā es attīros. Ir vīrieši, kas sadzerās, un tad raud, rausnīgi, un zvanās, un ņemās, un raud, Un tā sadzerās. Kas tavs mīļākais alkohols? Īstenībā es tagad alkoholu nelietoju kopš 1. janvāra. Spēlē bungs un raudu. Kas tā, jā. Es izdomāju, ka es vienkārši nevēlos, neredzu tam jāiek. Bet tāds man mīļākais alkohols, laikam, bija līdz tam džins, laikam, kaut kas tāds. Bet vīns? Es vīnu, nē, tāpēc, ka man no, pieņemsim, no sarkanā vīna man ir nereālākā, es šito es nesaprotu, man no sarkanā vīna ir nereālākā enerģija, un es palieku vienkārši traks, un es, nu, es vienkārši reāli traks palieku. Ja? Tur, es nekad neesmu bijis tā kā negatīvs vispār dzerot alkoholu, bet tie bija tie mirti, ka es vienkārši pats dažreiz liekas, man ir tāda enerģija, ka es vienkārši nezinu, kur likt. Savukārt no baltā vīna man nenormāli ātri nāk miegs, un man vienkārši tas viss vakars ir tāds, tā kā tādām piemiegtām actiņām, tad tā kā peldi kaut kur, man nepatīk tā sajūta. Un no šampāniešu man akals tā kā kuņas sāp. Līdz ar to tas ir bijis džins. Arbēc, ir daudz interesantas lietas. Es domāju, ka man ir vērts paprasīt ekspertu viedokli par vīnu. Redz, ir bija trīs viedokļi. Man no sarkana vīna vienīgais paliek sarkanas acis. Tas ir vienīgais atcerējums pie sevi domājot. Bet Mr. Green ir sagatavojis padomu par vīniem. Un paskatīsimies, kādi būs tie. Padomu piedāvā Mr. Green. Kā pareizi degustēt vīnu restorānā? Turi glāzi pie kājiņas, lai nepaaugstinātu vīna temperatūru. Atbrīvo vīna garšu, maigi pāpļojot glāzi. Pēc tam vari to pasmaržot. Padzeries mazu malku un noturi to mutē pāris sekundes, lai sajustu visas garšas. Noteikti izvairies no liela malka, necel un neosti korķi. Jo tev jākoncentrējas tikai uz garšu. Ja vīns tev negaršo, neizrādi to ar grimasēm. Turklāt, tev nav obligāti vīns jāpasūta, ja tā garša tev nav tīkama.
un nekautrējies vīndzinim lūgt rekomendācijas vai nomainīt dzērienu. Mēs jau lēnām to, mēs beigām. Nu kā lēnām, nu vēl beigas nav saredzamas, bet nu jā. Tomēr. Un man ir tā, ka man ir tāda mākslīgais intelekts, man ir asistenti. Tāda, nu, gudri, tāda īsti riktīgi viņa nav. Nopietni, ja tu kādreiz, tādī mākslīgi intelekti ieraksa savu vārdu uzvārdu, tad tu redzēsi tādas brīnumus. Nu mani īvī tāda vārda. Un es viņai lūdzu vienmēr pēc raidījumiem sagatavot ātros jautājumus. No mēram, nu, no mēram viņa izpēta, kāds tu esi, un tad arī ātrie jautājumi. Un tagad ir tā, ka es vienkārši tev lasīšu, un tu man ātri atbildi. Viņš šeit var iebraukt... Nē, viņi ir galīgi. Ah, ok. Es vienkārši uzreiz man jāsniedz atbildi, nedomājot. Nē. Tu vari domāt sekundes divas, bet tā nekādas steigas nav. Okay. Risks vai drošība? Laikam risks. Nu, es domāju, ka tu savādāk nemaz neatbildēsi. Tu esi pilnīgi ķerts, tā kā tas ir ok. Tā, neglīta uzvara vai skaists zaudējums? Skaists zaudējums. Uzlikt sev limits vai pārspēt limitu? Pārspēt. Man liekas, ka vajag, ka tu neesi tajā komforta zonā. Vajag kā tev... Atbildība vai morāli? Laikam atbildību. Labi. Grāmata, kas jāizlasa? Ok, grāmata, kas ir noteikti visiem jāizlasa, lai apzinātos, kāpēc mēs esam te un ko mēs šeit darām, ir Dvēseļa ceļojums Maikls Ņūtons. Es labāk tev ieteiktu Hermanu Hesem Sidhartu. Ok, paskatīšos. Tiešām es tev ieteikšu. Es paskatīšos. Labi. Nē, nopietni. Jā. Bez jūkiem. Instagram konts, kuram ir jāseko. Instagram konts, kuram jāsako ārprā. Oh. Ātri atbildi. Es nevaru izdomāt. Īvī! Kāpēc tādi jautājumus, kuriem nevar kas šeit iedot atbildi? Pagāj, man ātri tagad jāizdomā. Es gribu pateikt šo atbildi. Oh. Es nevaru pateikt. Man nav tāds viens. Tāda reklāma nav tā stiprā puse, ja? Nē. Labi, pienākošā dziesma, kas jānoklausās. Tu zini, cik šitie grūti jautājumi? Šitie ir grūtāk nekā tie iepriekšēji. Bet tas par tevi pasaka ļoti daudz. Tā. Tātad īstenībā tu gribi tikai, lai tev Instagramā sako, tu nevienu negribi. Neko nezinu, ja tev... tups cilvēks. Nē, tu esi ļauns, tu negribi citus pareklamēt, jau gribi, lai tev sako. Tātad dziesmas tu arī negribi teikt. Tā kā es tulītām tagad es domāju, kuru dziesmu, kuru obligāti jānoklausās. Un Sairusai tagad pēdējā Flowers patīk. Kas tad? Lai iet tā mala Sairus, jā. Tā ir galīgi tāda svaiga un mazairas riebjās. Viņi var klausīties, bet nedz uz viņu skatīties tālāk. Redz, man tavā vietā ir. Man viņa vietā jādod atbildes, jo viņš ir neaptaists. Man vajag ilgāk laiku, lai padomā. Tie nav tādi jautājumi. Tu esi lēnīgs, jā? Es esmu ļoti lēns, jā. Uz dažām lietām. Tad filma, kas jānoskatās? Tā, tolītām es domāju. Paga. Atkal domā. Pagaidi. Filma, kas ir jānoskatās, tātad filma, kas ir jānoskatās, pēdējā filma, kuras noskatījos, īstenībā ir Oskara ieguvēja filma, dokumentālā filma par to ziloni. Netflixā var redzēt. Es neatcerēšu, kā sauc to filmu, bet par ziloni. Es zinu, ka no Vaiņas bija, bet par ziloni, es nezinu. Bet jā, tas... dokumentālā filma, kā par to ziloni, kā viņu atrada, kā viņu dabūja. Man likās, tāda jauka skaista filma, viņa dabūja Oskaru. Kas ir tā dāvanu, ko saņemot kašers vienmēr priecājās? Es priecājos par labām smaržām. Tās ir? Zini kā, man ir tik... Nav tāds konkrēts. Vienkārši Jānis zina, kuras ir tās smaržas, kuras man patīk, un viņš viņas pērk. Un tas nav tāds zināms brēns. Nē, tās nav lētās smaržas, viņas diezgan dārti, tāpēc es pats varbūt tām dažreiz... Tā kā neatvēltam naudiņu, bet Jānis man viņas uzdāvina. Kāds nosaukums nepateikšu, tāpēc, ka tas ir kaut kāds franču dizainers, kas nav varbūt tam tik ļoti populārs šobrīd. Bet tas ir smaržas, kas man vēl iepriecina. Man iepriecina īstenībā nevis lietas, bet man iepriecina kaut kādu kopā būšanu, kaut kādas kopā būšanas laiks. Vai tas tā ir aiziešana uz teātri izrādi, vai tā ir aiziešana uz operu, vai tas ir aizbraukšana uz kaut kādu koncertu, kaut kas tāds, kur mēs varam kopā pavadīt laiku. Un tās lietas novērtēju.
Labi. Es novērtēju, man nepatīk pašdarināt slazinas, ja tā, nu, visādi dāvanas, ja vienīgi tie nav juvelieri vai, vai ārtis būte, piemēram. Jā. Pārējie var necensties paši taisīt, man dāvanas, jo tiešām nepatīk. Tas man arī īstenībā, man ir ļoti daudz cilvēku sadāvināšana, kaut kāds gleznījis, kaut kāds, bet man ir savs konkrēts stils, savu konkrēts prasību, savs kaut kas tāds, kur nepiestāv tās gleznījis, un tad man ir... Tad dažreiz ir bijis tā, ka tie draugi atnākas, viņas ātri salieku, labši to viņas dzirdēs, tad viņa aizies ātri, viņas noliek nos, bet man ir stāv, ka... Viena maita, tu esi, tagad redz, kā ilgāk runā atklājās. Tāpēc tas Jānis taisējies, visi jau no laika ir šitas sitnagliņas un Karina Glādzinas, kuras nepatīk. Viss skaidrs. Tagad es ir viena tāda odiosa persona, neesmu pazīstams un neko nenožēlu, neko, tāda Didriksona. Pastāsti man par viņu. Ko tu gribi dzirdēt? Visu. Ko? Es uzskatu, ka šī tas sieviete, protams, ka mēs publiskajā telpā esam saķildojušies, un tad ir tagad pēdējais bija, kur es viņai tik ļoti presē biju uzrakstījis, kā es viņai lūdzu nenormāli piedošanu, ar piedot, piedot. Nu, tas, ko es varu pateikt, es cienu šo tas sieviete tādā ziņā, ka viņa tik tiešām ir uztaisījusi biznesu, un tātad šis biznes ir veiksmīgs, un lai arī cik ļoti daudz cilvēku viņu noliktu par viņas izskatu, vienalga par ko, Es uzskatu, ka nu, viņai ir tiešām jāpasīt pa pleciem, tāpēc, ka viņa tik tiešām ir izveidojusi biznesu vienalga, kāds viņš būtu, vienalga, kāda nav tur ir, bet viņa ir izveidojusi biznesu, kas Latvijas apstākļos nu, diezgan, nu, nekurš katrs to var. Ja tu viņu satīk, tu pasīsti viņai pa pleciem, kā kas tu teici? Tad? Es, nu, ja man būtu iespēja viņai pateikt, es viņai arī to pateiktu. Nē, pasīsti pa pleciem, tu teici. Uz taču tā teici, varbūt tām nesīsti pa abiem pleciem. Vienā klāt, ai, Tīdriksoni, tas par tev, par bet to. Tas, kas ir par viņas izskatu, ko visi tur ņemās, un par viņas izteikcieniem, nu, mēs katrs esam ar kaut kādiem, ne sevišķi šoubiznesā, ne sevišķi Latvijā, šajā mazajā pīļa dīķī, nu, ir tāds cilvēks kā Dāvids, kā tu, tad es tāds kāds es, un tad ir tāds kā viņu, un ja par viņu runā, un ja par viņu rakstā, tad viņi ir aktuāli, tātad cilvēkiem interesē, un tātad, nu, viņi, principā, visu dar pareizi šobrīd man šeit. Mm-hmm. Nē, nē, es esmu pilnīgi neintrāls. Es teicu, man visi cilvēki, kamēr vai nu es viņus negribu izdrāst, vai nu es negribu nopelnīt, man pilnīgi viņi neinteresē, neuztrauc. Es visi ir kārtība, es tikai pajautāju. Okay, okay. Un ir kaut kāda noslēpuma, kurš pat nezinu Jānis? Es domāju, ka mums katram ir kaut kas tāds, ko nezinu, neviens. Un tas ir kaut kāds tāds iekšējās sajūts, kurā mēs ejam cauri, līdz ar to pavisam noteikti ir kaut kas tāds, ko viņš nezina. Kā pieņemsim šodien, viņš nezināja, ka es nāk pie tevis. Viņš jau uzzinās gan jau kaut kur. Viņš uzzinās. Bet ko es tev gribēju teikt? Kā ir? Viņš ir fitness treneris, ja? Jā. Tev nobāp mutkarēs dabūt vienkārši. Nē, tāpēc, ka es zinu, kā tipa cilvēks viņš ir, un es zinu, ka... Mēs visu lietas varam atrisināt mutiski, nevis kaujoties. Un tas man vienmēr es arī pats nekaujos. Tad iespējas ir tomēr. Bet kā ir vispār, nu, vai tu neesi greizsirdīgs, nu, viņam tur apkārt čaļi, tur viss visādi. Nē, es, nu, vat, redz, tā ir tā, varbūt tā ir, protams, ka es zinu gejus, kur ir ārkārtīgi tur greizsirdīgi un ņemās un perās. Un tā ir tā priekšrocība, ka mēs, kad, nu, ieķērās kaklā, tā. Tā priekšrocība tajā, vismaz, ko es varu pateikt par sevi, ir tas, ka nu, mēs neperamies, nav tās, zini, kā tas kaut kāds tur drāmas, ņemšanās, pēršanās, greizsirdības scēnas, viši tas te, nu nē, protams, ka starp gejiem šādas scēnas ir, bet starp mums viņas nav. Līdz ar to man nav vispār greizsirdības uz viņu, un ja kāds viņam pievērš uzmanību, esmu tieši priecīgs, man liekas, o, oh, jē, kruta, forši. Man ir par to Didriksonu vēl gribējās, bet es nezinu, vai vajag. Nu, saki. Viņi visu ko par tevi slikti sarunājas. Bet supratu, viņi esi ļoti pozitīvs. Jā. Viņi tādi nav. Nu, zini kā, katram cilvēkiem ir savu... Pirmkārt, viņi man nepazīst. Man ir, zini kā, tas atslēgas kaut kādi tie vārdi, vai viņi man pazīst, vai viņi man nepazīst. Tajā mirlī, ja tu cilvēku nepazīst, kā tu var kaut ko teikt, ko tu nezini. Tā kā tie ir kaut kādi dzirdēti pieņēmu, tie ir kaut kas vienalga, ko viņi par mani saka, man īstenībā vienalga, tāpēc, ka viņi man ir svešs cilvēks, viņi man nepazīst, man tas vispār neskar. Vot tad, kad tajā mirlī, ja mēs pieņemsim pazīstam un tu kaut ko par mani saki, tad es gribu dzirdēt to pamatojumu, tad man ir kaut kāds viedoklis par to, kamēr viņi kaut kur tur kaut kur runā kaut ko. Tas ir tas, kas bija konkrētais gadījums, viņa runāja publiski par gejiem, lesbietēm, par homoseksuāļiem, un tad man bija, vienkārši viņai bija kaut kāda izteikuma, ka viņa neatbalst, nekad neatbalstīs, nesapratīs un tā tālāk,
Un vienkārši man ļoti, ļoti daudz cilvēku, es vispār nezināju, man Instagram atrakstīja ļoti daudz cilvēku, paskatījos, ko tu par to domā, un es kaut kā uz visām tām emocijām iekarsu, un es vienkārši pateicu, ko es par to domāju, ne ļoti foršā, pozitīvā veidā, es kā vīrietis tomēr vienalga, vai esmu gejs vai negejs, bet nu, ir jābūt kaut kādai cīņai pret sievieti, bet es tur kaut ko pateicu tādu, kas aizkār tieši viņas izskatu, un... Un, protams, tas viss panesās tādā milzīgi lielā virpulī, tad iesaisties vēl visādāk Latvijā, zinām, cilvēki tas aizgāja līdz presē, un tur mums sāk veidoties kaut kādas tās netvaršās attiecības. Jā, bet es, cik es nopratu, tur ar ģenētiku kaut kas nav riktīgi, jo tik jauna meitene. Nē, nu skaisti. Nu, katram savi skaistu metaloni, un jā, man ir savi, tev ir savi, viņai ir savi, viss. Viņai ir tas bārdmašīna mājā, tur ir viss kārtībā, tur ir... Viss tā kā vajag, es klausies, bet runājam, piemēram, nu redz, tu saki, sieviete, tev tur patīk, nepatīk, bet vien, ja tu izdomāt, ka tev vajag bērnu, un kādu surgātu mātu meklēt skaistu, garu, tievu, resnu, īsu, blondu? Protams, ka loģiski, es tagad varu izlikties un teikt, ka nē, man jau neinteresē, bet loģiski, ja ir, es zinu, ka ir tāds reāli grāmatas, kuras tu vari skatīties, un tu vari skatīties, kurš tā kā tas sieviešu tips tev vislabāk tā kā patīk, tur, respektīvi, tu vari izvēlēties sievieti ar kādām acīm, zilas, brūnas, zaļas, tu vari mati, garums, un es laikam, ja man būtu tāda, teiksim, grāmata, kur es atvērtu, un tad tagad jāskatās, kāda būtu šī te bērnu māte, tad viņā, teiksim, rasē, varbūt tam tur nebūtu pilnīgi nekādas nozīmes, man patīk meitenes, teiksim, man patīk meitenes, bet es izvēlētos bērnu māti, ar brūniem gariem matiem, tumsnēju, acis krāsē pilnīgi vienalga kāda nozīme. Protams, mums svarīgi saprast, kāda viņa ir kā cilvēks. Es redzu, paskaties, tu tā teici, ka Didriksoni jau kaut ko pateica, bet viņi mums tev nepazīst un nezina. Ko īsti mēs par tevi nezinām? Sabiedrība. Kas ir tas tavos tumšajos grēka kambaros? Kas ir tas un... Kas tur ir? Ļauj man ieskatīties. Paigi īstenībā nav nekas tāds, kas varētu tur baigi šokēt. Ir kaut kāds baigi... Ir nu, kaut labi, kāds, nu, nu... Man nevis āsins grupa, vēl kaut kas ne. Bet... Īstenībā, man liekas, esmu diezgan tāds saurspīdīgs cilvēks, līdz ar to man baigi nav kaut kādas tādas lietas, ko neviens tā kā baigi nezin. Tas, ko varbūt tām cilvēki nezin, ja man kaut kas ir jāatrot tajā visā, ir tā, ka... Kašers, šis te tēls Kašers ir pilnīgi kaut kas cits, un Kaspars ir pilnīgi kaut kas cits. Un bieži vien, es sevišķi publiskajā telpā, cilvēki mani cenšas uzrunāt, un kā Kašers, visi, bet tas ir Kaspars pilnīgi tāds nav. Kaspars ir pilnīgi pretējs Kašeram, ko tā kā publiskajā telpā zina. Līdz ar to man ir ārkārtīgi forši, esmu uzbūvējis, un īstenībā tā diezgan strateģiski, ka esmu veidojis šo te Kašera tēlu, kurš ir publiskais tēls, kurš ģerbās šādi, bet Kaspars ir reāli puisis no laukiem, ļoti, ļoti vienkārši, kuram patīk staigāt vienkārši treniņu biksēs, un kurš vienkārši baud pastāju pa mežu, un līdzīgi kā tu, patīk ravēt, patīk dobas, patīk siltumnīca, patīk lauku vide, lauku dzīve. Nē, man tajā patīk, es... ka es esmu viens, ka man nav apkārt pūlis, kas nāk, man runā, tu esi smieklīgais tas, ka viņi jau pazīst mani, bet es viņus nepazīstu, to viņi nesaprot. Un tā ir diezgan neveikla situācija. Klausies, dziedāt tu iemācījies, dejot tu iemācījies, cepurs taisīt tu iemācījies, kādu tavu nākotnes plāni? Par ko Kašeriņš grib kļūt? Kašeriņš. Par ko Kašers grib kļūt? Jā, man ir plāni, un tas, ko es gribu, es šobrīd gribu veltīt vairāk laika, teiksim, sev. Es esmu izkrējis, esmu pamēģinājis daudz dažādas lietas, šobrīd es tiešām gribu tā ieskatīties tajā pašā kodoliņā savās zīlēs, un tas, ko es gribu paņemt pāris gadus, teiksim, brīvu, ne no kā, no vispār no visām saistībām, aiziet no visām sadarbībām, no visa, kas tev ir šajā te. Un vienkārši es gribu ceļot pa pasauli, es negribu darīt neko, es gribu iedvesmoties, es gribu iepazīt dažādas kultūras, es gribu iepazīt cilvēkus, es gribu nedarīt vienkārši neko un tajā atrast arī sevi un paskatīties no malas. Tas ir viens. Bet uzreiz es tev aplauzīšu, tu ne arī īsti apricējies. Kāpēc? Tev vajadzēs šugar dadīt, tad tu varētu atļauties, tagad tu rukāsi, ka... Nē, nu ir jau kaut kas uzkrāts, līdz ar to es par to domāju. Tev labi, man tikai tauki. Bet man, es esmu ar Jāni runājis par to, protams, ka mēs esam par šo te runājuši, un viņš saka, brauc, dari, ej, un es izceļošos un atgriezīšos. Nu jā, tas ir varbūt tam kaut kas tāds, ko es gribētu šobrīd. Oi, dieniņās optimisti jūs, jaunieši. Vai arī vairs neesi jaunies?
Esmu jau tagad jau vīrietis gados, kā tu teici. Nu labi, tu tos divus gadus brauksi, un ko tu darīsi pēc tiem diviem gadiem, vēl pēc trīs gadiem, tas pēc pieciem gadiem, apmēram tavuprāt? Kas es varētu būt? Es gribētu tās, varbūt, zināšanas, ko esmu iegūst līdz šim te, likt lietā, iedvesmojot jauniešu, braukojot pa skolām, kas man ļoti, ļoti patīk, teiksim, vairāk strādāt darbā ar jauniešiem. Tas ir viens. Ko es vēl gribētu? Es gribētu attīstīt, teiksim, kaut kāds šīs te, kas man ļoti, ļoti šobrīd saisti ar kaut kāds tās uzstāšanās, bet tīri kā performanšu māksliniekam, kaut kas tāds, jo es esmu tāds cilvēks, teiksim, arī ar šīm te cepurēm, ar to Kašer Blumu, jā, mēs izdarījām, jā, mēs nopelnījām, jā, mēs sasniedzām to, ko mēs sasniedzām, pat vairāk nekā es varbūt tam vēlējos, bet es negribu tagad sēdēt uz šiem te lauriem un 10 gadus, teiksim, darboties ar tām cepurēm. Es to izdarīju, es sapratu, kā tas viss strādā, es sapratu, kāda ir plusa Latvijā, kāda ir mīnus Latvijā, viss man vairs nav interesants, man visu laiku ir nepieciešams sevi izaicināt, likt sev ārpus komforta zonas, jo tad es esmu dzīvs. Ja es esmu visu laiku ieslogots kaut kādā tajā krātiņā, es nebarojos, man vajag visu laiku iet jaun, meklēt jaunas šķautas sevi, jaunas piedzīvumas, jaunas kaut kādas izaicinājumas, paskatīties uz sevi no šādas puses, es gribu iemācīties braukt ar moci, es gribu iemācīties lekt ārā no ar izplatni, es gribu visu kaut kādu šitādu, es gribu kāpt kalnos, es gribu visu kaut ko, es gribu darīt. Man, tu man uzskaitīji tādu, ko tu gribi, man aizdomas, tu tikai vienu no viņiem varēsi izvēlēties, jo pārējā vairs nebūs iespēja. Kāpēc? Lekt ar izplatni, braukt ar moci, vēl kaut kas, un es domāju, nu, vienu viņu kā iesāks, tā viss arī beidzās. Nebūs tā, nebūs, es, ne. Labi. Klausies, man ir, ko es tev nepaprasīju? Tagad tu gribi, lai es tev pajautā, un pēc tam tu pateiksi, aha! Bet es tā nemaz nedarīšu. Aha! Lūdzu! Savadāk tu vaļā no manas netika. Lūdzu! Tu man visu izstāstīji, man es pat zinu tavu kartas kodu, un visu, es visu zinu. Tagad, velc. Man jau bail vilkt tā, tagad es tagad domāju, kur... Tu nebaidies. Labi, es ņemšu no viens malīgs. Mr. Green par tevi parūpēsies. Nu, paga, ko tas kārts uz izģērbšanos. Es izģērbšos, neizģērbšos, reiz saku. Jānovēlk trīs apģērba galveli līdz sarunas beigām. Bet es tev gribu teikt, ka saruna ir beigusies. Bet šitie te aksesuāri skaitās? Nē. Tu šo apģērbu gabaldu. Smukumlietiņas tu paturi sev. Cilies augšā. Paga, stop. Es tev pateikšu tātad. Mīļie, man skatītāji. Kas šobrīd skatās? Nu, tu es neizdarbos, kas tad, nē, es varu novilkt šito. Nē, nu, bet protams, un neviens. Es novilkšu zābaku, viens zābaku, otrs zābaku. Paldies, viss labi. Jā, super, paldies. Un Dāvids būs laimīgs. Sāc. Sāc. Tā, rekur viens zābaciņš. Tu redzi? Skatītāji, ziniet, ja nākat pie Dāvida, jums vismaz ir jābūt zeķiem bez caurumiem. Jā. O, nu tad beidzot, es redzu, kāds izskatās pliks kašķers. Nav jau pliks. Nu, kur ir, lūdzu, paldies. Viens, divi, trīs. Puisis ir pilnīgi traks. Visnotaļ interesants. Un es domāju, ka varbūt ļoti daudziem cilvēkiem Latvijā viņš ar savu piemēru palīdzēs puišiem, varbūt, kuriem ir kaut kādas problēmas, varbūt atrast savu seksualitāti, izrunāties ar vecākiem, uzsākt savu burvīgo dzīves gājumu, kā pa kalniem un lejām. Nu, paldies tev. Nu, paldies man, tev. Forši. Tu esi lielisks. Forši. Nu, skatītāji, paldies, ka skatījāties. Protams, uzlieciet zīmīti tur apakšā like. Es ceru, ka jums patīk. Un, protams, iesakiet citiem manu kanālu. Un paldies, protams, Mr. Green par man doto iespēju tikties ar cilvēkiem. Jums man ir redzēt. Līdz nākamajai reizei. Ivi, izslēdz gaismu.